Re, viss ēters ir te! COVID-19 pacientiem liktenīgas var izrādīties hroniskas blakus saslimšanas. To apstiprina gan Latvijas ārstu novērojumi, gan arī starptautiski pētījumi. Lai gan statistika Latvijā par šādām cēloņsakarībām ir skopa, speciālisti mudina riska grupās esošos cilvēkus neatlikt lēmumu par vakcināciju. Par to vairāk stāsta Guntis Ščerbinskis. Jaunākajiem Rēzeknes slimnīcā mirušajiem COVID-19 pacientiem bija 30 un 44 gadi. Abi sirguši arī ar diabētu. Vakcinēts nav bijis neviens no vairāk nekā 60 slimnīcā mirušajiem COVID pacientiem. Toties praktiski visiem bijusi kāda vai vairākas blakus saslimšanas. Paralēli tam, ka mēs ārstējam to COVID infekciju, mums paralēli ir jāārstē arī tas pats diabēts, mums jāārstē tā pati hipertenzija, palielinātais asinsspiediens. Ja ir vēl kaut kādas citas slimības, ja cilvēkam ir maza senība, tātad mēs lejam arī asinis. Mēs jau sen slimnīcās zinām, ka ja mums atved apaļīgu cilvēku ar lieko ķermeņa masu, mēs esam vairāk uztraukušies un sanervozējušies, un es negribu teikt, ka vairāk uzmanība būs, bet savādāk tā uzmanība būs, jo tiešām šie pacienti ir pakļauti sliktākai prognozē. Tas ir šobrīd nešaubīgi. Arī smēķētājiem jārēķinās ar smagāku COVID slimības gaitu. Jo viņiem jau ir plaušu bojājums, jau viņiem ir hroniska obstruktīva plaušu slimība, kas prasa paralēli savu terapiju, un plaušas jau ir bojātas ilgstošu laiku. Lai gan slimību profilakses un kontrolas centra sniegtie dati par blakus slimību iespaidu uz COVID-19 pacientu mirstību ir skopi, šo cēloņsakarību akcentē gan mediķi, gan ārvalstu pētījumi. Visbiežāk tiek minēta COVID bīstamā kombinācija ar sirds un asinsvadu, plaušu un nieru slimībām, lieko svaru, diabētu un hipertoniju. Mēs neko neredzam atšķirīgu no citu valstīm un no šiem identificētiem riska faktoriem. Tas ir tas, ko es arī minēju, tās paši hroniskās sirds slimības, onkoloģija, cukurdiabēts. Mums nav būtiska atšķirība no citām. Šobrīd es nevaru pateikt konkrēt uz ciparu, cik proporcijas īpatsvars, cik mums ir konkrētu saslimšanu. Lai šādus datus iegūtu, tas prasītu papildu izpēti, norāda centra pārstāve. Viņa arī skaidro, ka nevienmēr saņemtie dati ir pietiekami pilnīgi, lai sniegtu objektīvu ainu par visiem faktoriem, kas varēja veicināt pacienta nāvi. Iedzīvotāja mirstības statistika balstās nāves cēloņa apliecībā reģistrētajās ziņās. Šo dokumentu pēc cilvēka došanās mūžībā aizpilda ārstējošais ārsts, norādot nāves cēloni un citus apstākļus. Mēs jau pildam visas gan pamatslimību, gan visas blakus slimības un tur mums jānorāda viss, vai ir bijis vakcinēts vai nav, vai lieto medikamentus kaut kādus līdz slimnīcai vai nav lietojis. Tad, kad pacients nomirst, tad ja vārds netiek uzreiz vaļā no tās ne domas, ne situācijas, bet tie dokumenti ir jāaizpild ļoti strauji. Un tajā mirklī varbūt kaut kas tiešām piemirstās vai pat neliekas, ka tas ir tik ārkārtīgi svarīgi. Neatkarīgi no tā, kādas cēloņsakarības atspoguļojas vai neuzrādās statistikā, speciālisti riska grupās esošo cilvēkus mudina rīkoties. Pirmais solis ir vakcinēties, bet var darīt arī vairāk. Kad cilvēki sāk runāt, ka man ir daudz slimību, man tās visas slimības pāsināsies un es nomiršu no tā, ka saņemu vakcīnu, man liekas, tās ir pilnīgi muļķīgas runas un absolūti sevi neattaisno. Jo tad, kad viņi nonāk slimnīcā, tad atkal ir pavisam savādāk, tad, protams, visiem gribas dzīvot. Tiem cilvēkiem, protams, ir jāizdara secinājumu, un par šo te pusotru gadu jau varēja mierīgu svaru samazināt, piemēram. Papildu pētījumus COVID-19 pacientu mirstības jomā SPKC pašlaik neplāno, norādot uz ierobežotajiem resursiem. Vienlaikus pacientu mirstības cēloņsakarības padziļināti tiek analizētas medicīnas profesionāļu vidē. Guntis Ščerbinskis, Latvijas televīzija.